Visu šo nedēļu Rīgā ar aicinājumu atplauksti un plaša programma, lai iestātos par iekļaujošu un līdztiesīgu Latvijas sabiedrību, norisinās Rīgas Prides. Aicinājums ikvienam atplaukt savā dažādībā un ieraudzīt dažādības skaistumu citos. Uz sarunu mums pievienojas kustības dzīves biedra vadītājs Kaspars Zālītis. Labrīt. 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 Rīgas Praida nedēļa pēc savas būtības ir lielākais cilvēktiesību pasākums Latvijā. Mēs pat ar jaunievēlēto prezidentu Edgaru Rinkeviču runājām. Viņš teica, ka viņš arī redz, ka viņam ir jāspēlē nozīmīga loma tieši sociālā dialoga, tad sabiedrības vienotības stiprināšanā un sašķeltības mazināšanā. Ja mēs lūkojamies no cilvēktiesību perspektīvas, kas ir tas, ko jūs sagaidat no jaunievēlētā prezidenta? Nu, ir divas ārkārtīgi svarīgas lietas. Viena ir tas, kad mēs gaidām un mēs pieprasām diskusiju par Stambulas konvenciju. Ir 23. Gads un mums ir jābeidz par šo diskutēt. Un arī partnerattiecību regulējums ir jautājums, ko prezidents var virzīt uz priekšu, kur var veicināt diskusiju. Bet tas, ko es gribu pateikt par valsts prezidentu, jauno valsts prezidentu, man šķiet viņa pirmā runā bija ārkārtīgi labi pateicis to, kad viņš sagrāva stikla griestus. Un tā ir tā lieta, kur mēs varam iedvesmot cilvēkus, kad mēs varam kļūt par valsts prezidentu, un viņš ir tas mūsu viens no piemēriem. Cilvēktiesību jomā kādā pozīcijā Latvija izskatās, piemēram, Eiropas kontekstā? Ja mēs skatāmies tieši LGBT tiesību stāvoklī, mēs esam godpilnā vienā no pēdējām vietām. Ja mēs skatāmies, tad mēs esam trešā vietā Eiropas Savienībā. Kopumā, ja mēs skatāmies sieviešu tiesību jomā, mēs atkal esam vienā no pēdējām vietām. Tā kā mums ir ļoti daudz ko darīt, bet tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam diskutēt par cilvēktiesībām un jāsaka to, ka mūsu politiķi atpaliek, bet mūsu sabiedrība paliek aizvien atvērtāk un labāk. Ik pa laikam, diemžēl, atkal un atkal nāks redzēt ziņās vēstis par to, ka kāds cilvēks ir kļuvis par upuri naida noziegumam, neiecietības noziegumam, tie ir savas orientācijas dēļ, tie ir smagas piekaušanas, tās ir smagas traumas. Kā likumsargi reaģē uz šādiem noziegumiem? Ja mēs salīdzinām pāris gadus atpakaļ, tad likumsargi bija diezgan, teiksim tā, viņi nezināja, kā piemērot šo noteiktos pantus. Tagad mēs gan Daugavpils gadījumā, gan Rīgas gadījumā redzam to, ka mums likumsargi sāk saprast, kas ir tas par pantu, kas ir par vainu pastiprinošo apstākli. Tā kā mums ir prieks un beidzot mums ir tas ieguldījums daudzu gadu garumā zināšanās mums ir atmaksājies. Protams, situācija ir ļoti skarba, ka cilvēkiem ir uzbrukumi, bet tas, kas mūs savā ziņā priecē, ir tas, ka cilvēki par to runā. Agrāk tas bija latenti, par to neviens nerunāja, un tad mums ļoti bieži teica, kur tad ir tie noziegumi, jo mēs viņus neredzam. Pašlaik cilvēki par to runā, un tas ir ārkārtīgi nozīmīgi, un cilvēkiem par to ir jārunā aizvien vairāk. Sarunas sākumā es ieskicēju tos divus virzienus būtākos, pie kā strādāja Stambulas konvencijas ratifikācija un civilās savienības likuma projekts. Un tas, ko mēs redzam šobrīd, arī politiķis pieminējāt, konservatīvi spēki, tas nav noslēpums, vairumā ir ievēlēti mūsu Saeimā. Šobrīd Tieslietu ministrija strādā pie jaunas likuma pakotnes. Kam tajā ir jābūt iekļautam pavisam noteikti, lai tiešām būtu visa tiesiskā aizsardzība visām ģimenēm? Nu, ja mēs skatāmies, kam visam būtu jābūt iekļautam, mēs esam jau ar Tieslietu ministriju par to runājuši, tas ir aptuveni 70 izmaiņas dažādos likumos. Tā kā, lai to mēs varētu iedzīvināt. Te mēs runājam par mantojuma tiesībām, jo cilvēkiem vēl joprojām mums ir Satversmes tiesas spriedums, kurš nav izpildīts. Mēs runājam par nodokļa atlaidēm, tādas kāds ir visiem pārējiem, par ģimenes valsts pabalstu, mēs runājam par nekustamā īpašuma pabalstu, par imigrācijas likumu, tā kā tā mēs varētu turpināt aptuveni 70 likuma, kas nav izsmeļošs saraksts, jo vienzimumu pāriem pašlaik Latvijā ir absolūti nekādas tiesības. Un ja mēs skatāmies tas, par ko civilās savienības likums arī iestājās, ne tikai par vienzimumu pāriem, bet arī dzen par pretējā dzimumu pāriem, kur kaut kādu iemeslu pēc nevēlas vai nevar laulāties, un mums arī ir brīva valsts, ir 21. Gadsimts, kur mēs varam obligāti nelaulāties, bet mums ir tiesības tapt aizsargātiem. Es apcīt jau vairāk kā 40 pāru, vienzimumu pāru radzīt par ģimenēm, nu, bet sanāk tā, ka faktiski viņš šajā valstī nekas nav, bet pienāk arī tāda starptautiska signāla jau par šo faktu. Nu, mums 42 ģimenes, kas ir atzītas, un mēs redzam, ka tiesas spriedumi arī turpina strādāt. Ir cilvēkiem, kuriem ir mainīts uzvārds, ir cilvēkiem, kuriem ir savukārt saņemts nodokļu pabalsts, balsoties uz šiem spriedumiem. Bet mums ir divi Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumi, kas Latvijā ir jāņem vērā. Nu, jāskatās pašlaik,
mūsu saima ir konservatīva, nu, tātad mēs neņemam vērā satversmes tiesas spriedumus, mēs neņemam vērā administratīvās tiesas spriedumus, arī Eiropas cilvēktiesību tiesas. Tā kā šis ir tas brīdis, kad iespējams varētu būt lieta pret Latviju. Tā kā vai tas būs izdevīgi Latvijai, es īsti nedomāju. Rīgas Praida nedēļas ietvaros notiek daudz dažādas diskusijas. Vakar plaša diskusija arī par iekļaujošu sabiedrību un par uzņēmēju darbību. Mm-hmm. Dažādi uzņēmumi pārstāvji dalījās ar savu pieredzi, bet kāds nesen veikts pētījums liecina, ka neiecietībai ir arī smagas ekonomiskas sekas. Un tā, piemēram, nu, saskaņā ar aprēķiniem Latvijā pērn vairāk nekā 811 miljonus eiro esot izmaksājuši šī neiecietība, kas tiek novērota mūsu sabiedrībā. Milzīga summa, ja tā tiešām atbilst patiesībai. Šo pētījumu veids starptautiska auditoru kompānija KPMG. Tā kā tas, mēs speciāli piesaistījām šo uzņēmumu, jo viņi spēja aprēķināt šo. Lai cik tas nebūtu dīvaini, mums ir jāaprēķina cilvēku tiesību, cik maksā cilvēktiesību neievērošana. 811 miljoni ir praktiski mūsu aizsardzības budžets, un tas ir tas, kas mūsu ekonomikai iet garām. Un tas iekļauj cilvēku emigrāciju, tas iekļauj cilvēku veselības stāvokļu pasliktināšanos, un tas iekļauj arī produktivitātes zaudēšanu. Tā kā es domāju, ja mūsu konservatīvie politiķi saņemtos, mums tā situācija ir ekonomiski uzlabotos. Tolerantāka sabiedrība mums visiem noteikti nāktu daudz vairāk par labu, jo tas jau attiec uz pilnīgi visām sadzīves jomām. RigaPride.lv vietne, kur var uzzināt par visiem arī ieplānotajiem vēl šonedēļ pasākumiem. Jā, paldies un, protams, citēsim klasiķus. Mātei Latvijai visi bērni ir mīļi. Tieši tā. Paldies arī par sarunu kustības dzīvesbiedru vadītājs Kaspars Zāle.